Mēs esam uzņēmums Juneka Montāža. Pastāvam jau 20 gadus. Ja. Praktiskā darba pieredze šai jomā ir krietni ilgāka. Nodarbojamies ar ēku inženieru komunikāciju, projektēšanu, izbūvi un, protams, arī apkalpošanu. Nodarbojamies ar gāzes vadu būvniecību, apkurss sistēmu izveidi, ūdensvadu, kanalizācijas pievadu, siltumsūkņi, solārās sistēmas, ūdens sildīšanas sistēmas. Mums ir tādīts pirmais kondensācijas katls Latvijā, jā, ar to varam palepoties. Jā, mēs esam vienu no pirmajiem gaisa ūdens siltumsūkņiem, jā, uzstādījuši. Esam uzstādījuši vienu no pirmajiem hibrīdu katliem, jā, tas ir gāze un siltumsūknis kopā. Jā, tā kā daudzi no mums, teiksim, jaunos produktus ieviešot ir griežās pie mums, jā, prasot kaut kādu atbalstu vai palīdzību, jā, jo, teiksim, parādās kaut kādas problēmas, jā, un praktiski mēs paši spēkiem, jā, ar pārstāvniecības atbalstu esam visu atrisinājuši. Strādājam ar Vizman produktiem, jā, jo ar Vizman produktiem mēs varam cilvēkiem garantēt, jā, teiksim, labu kvalitāti. Protams, šeit ir pārstāvniecība, jā, un šī pārstāvniecība garantē servisu, informatīvu atbalstu, tehnisku atbalstu, ja, kas ir nemaz svarīgi, ja, lai nodrošinātu klientiem labu apkalpošanu, ja, un sniegtu kaut kādas garantijas. Uz šo brīdi mēs varam piedāvāt jaunāko Vizman gaisa ūdens siltumsūkni, ja, kas praktiski jau min uz papēžiem zemes siltumsūkņiem ar savu liederības koeficientu un savu darbību. Ja, jo viņam turpgaitā jau ir 70 grādi, liederības koeficients jau ļoti ievērojams, ja, un šis siltumsūknis pilnībā der jau kā renovācija gāzes katlu nomaiņai vai arī, teiksim, ir spējīgs, jā, strādāt pilnvērtīgā radiatora sistēmā.